Sveiki, es esmu Mikus. Es šīs visas Grega dienas grāmatas esmu izlasījis, bet šodien es stāstīšu par šo. Grega dienas grāmatu 11. Uz nažu asmenis. Man patika, kad Rolijs ar Gregu izgatavoja filmu Helovīnam. Man tas patika, jo viņi izmantoja mammas krājumus Helovīnam, kas bija žēlējas liekas. Viņi sacerēja ar bildēm šo filmu, un tad pārveidoja. Rolijs bija galvenais aktieris, bet Gregs gribēja visu slavu sev. Tātad viņš uzrakstīja visur, kad ideja un autors bija viņš. Es šo grāmatu iesaku visiem, kuriem maniem draugiem un visiem pārējiem, kuriem nepatīk lasīt, jo šajā grāmatā ir ļoti daudz karikatūru un maz lasāmā, un tu vari saprast arī daudz ko no šīm karikatūrām. Tiksimies vēlāk, un es varu pateikt vienu faktu par Grega dienas grāmatām. Katrā Grega dienas grāmatā ir 217 lapas puses. Vai jūs to zinājāt?